30. jūlijā Talsu novada domē tika izskatīts jautājums par finansējuma piešķiršanu pagaidu jumta izbūvei nodegušajai mājai baznīcas laukumā 2. Tāpat tiek meklēti dažādi risinājumi mājas saglabāšanai un atjaunošanai. Nodegušais nams baznīcas laukumā 2 ir kultūras piemineklis, kurš atrodas Talsu vecpilsētā, tāpēc ir svarīgi to saglabāt un atjaunot. Jau ir bijušas vairākas sarunas, kā piesaistīt finansējumu, veiktas ekspertīzes, lai saprastu, kāds ir patreizējais mājas stāvoklis. Slēdzieni ir sekojoši. Pēc ugunsgrēka 4. jūnijā tika organizēta tehniskā ekspertīze, pārbaudīt, kādas ir būvkonstrukcijas pēc ugunsgrēka, tas jau bija pats pirmais uzdevums, ko veica eksperts. Pēc eksperta slēdziena ieradās arī Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas pārstāve, kura apskatījās un, protams, deva slēdzienu par to, kādai mājai būtu jāizskatās, tad, kad viņu atjaunosim. Jo šis ir tomēr valsts nozīmes kultūras piemineklis, Talsu vecpilsētas. Jā, un šo Lutugaiņu ansambli iekļauci. Nu, lūk, tie ir tie pamatslēdzieni, bet, kā jau minēju, ka šis ir valsts nozīmes kultūras vēstures piemineklis, Talsu vecpilsētā viena no pirmajām ēkām, tad atjaunošanas gaitā inspekcija vēlās veikt papildus ekspertīzes, kas, protams, atkal maksās naudu, un mēs nezinām, cik padziļināta ekspertīze būs vajadzīga un kā tā kavēs vai otrādi varbūt nekavēs vai pātrinās būvniecības gaitu. Šobrīd aktuālākais jautājums ir jumta izbūve, jo tuvojas rudens un, lai saglabātu to, kas no mājas palicis pāri, ir nepieciešams jumta segums. Tas ir ļoti svarīgi ēkas bijušajiem iedzīvotājiem un Talsu novada pašvaldība piešķirs finansējumu pagaidu jumta izbūvei. 30. jūlija domas sēdē Talsu novada doma piešķīra baznīcas laukums 2 mājai 16 000 eiro, liela finansējuma. Finansējums tika aprēķināts pamatojoties uz SIA Talsu namsaimnieks iesniegto provizorisko remonta darba aprēķina tāmi, kas sastādīs 189 000, un ņemot par pamatu Talsu novada pašvaldības domājamās daļas šai īpašumā, tika aprēķināti arī šie 16 000. Arī vakar, 5. augustā, notika mājas iedzīvotāju kopsapulce, kurā tika nolemts uzdot SIA Talsu namsaimnieks izstrādāt pagaidu jumta izbūves projektu. Pēc projekta izstrādes tiks veikta cenu aptauja par jumta izbūves darba izmaksām. Kad tas būs izdarīts, tiks rīkota sapulce ar nama iedzīvotājiem, lai mājas īpašnieki varētu vienoties par tālāko rīcību. Mājas iedzīvotāji vienmēr ir rūpējušies par savas ēkas vizuālo izskatu. Mājas iedzīvotāji jau arī līdz šai uguns nelaimēji saprat to, ka tas ir kultūras piemineklis. Alds, vairāk būdams mājā, ir sakārtojis šeit apkārtni, uzturējis, lai pagrabs neaplūst ar ūdeni. Māja ir apzaļumota. Mēs esam pasūtījuši, uzstādījuši horizontālās, vertikālās ūdens noteces jaunas, lai saglabāto sienas nemitrinātos. Un krājām naudu un domājam par to, kad beidzot ēkas fasādu nokrāsot. Un ar to jau arī iedzīvotāji domāja un cerēja, ka tā ēka kadreiz varēsim gan pašus ārējos mūrus sakārtot, gan to nokrāsot. Bet vienkārši tam arī bija jāuzkrāja naudas uzkrājums. Un jāpiebilst vēl to, kad iedzīvotāji apzinīgi maksāja apsaimniekošanas maksājumus, mēs bijām sakrājuši parādu, nav 4 000 uzkrājumus, kur varēja izmantot ēkas apsaimniekošanai. Tagad novācot vien pārpalikušos ugunsgrēkā pārpalikums un gružus, šī nauda jau tika iztērēta. Ēkas iedzīvotājs saprot, ka viņiem nav pieejamais nepieciešamais finansējums ēkas atjaunošanai, tāpēc ir vērsušies Talsu novada fondā pēc palīdzības un tāpat cer, ka viņus finansiāli varēs atbalstīt līdz cilvēki, lai ēka atgūtu savu iepriekšējo izskatu. Arī SIA Talsu namsaimniekam ir uzdots meklēt dažādu veidu investīciju piesaisti un regulāri par to informēt iedzīvotājus. Baiba Demberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.